Manas dzimtas saknes ir Latgalē. Mana māte šeit nokļuva bērnībā, nu, un arī es esmu šeit dzimusi Jaunpiebalkānu, konkrēti Cēsīs. Kā es sāku cept kūkas? Kūkas es sāku cept apstākļu spiesta. Vienkārši tas notika 80. Gadu beigās, kad izveidojās tāda situācija, kad kaut ko vajadzēja pasākt. Tad mēs ar savu draudzeni iesaistījām ģimenes un sākām cept kūkas un sākām viņas tirgot Cēsu tirgū. Mūsu pūkām tur piekrišana bija lieliska. Nu, vispār teiktu pat vairāk, jo sestdienās jau mūs gaidīja kūku gribētāju rindas un dažreiz jau bija tik daudz pasūtījumu, ka mēs jau tirgot vispār pavisam, nu, nebija ko vairāk tirgot. Pēc 90. Gadiem sākās mājražošana vairs nebija iespējama. Nu, tā mēs tā tirgošana mums panīka, bet tas viss jau bija tādā procesā, kad arī piebaldzēni no rankas, no smiltenes, no visām vietām, acīm redzot, tur tādas kūkas, kā piebalgā necepa, un darbs mums bija nodrošināts pa vakariem arī bez visa tirgus. Nu, kūkas iemācījāmies mēs cept, mācība mums bija ilga un dikta, mēs varbūt izcepām, es nepārspīlēšu 10 kūkas, lai vispār izceptu, citreiz viņas iznāca sausas, citreiz viņas iznāca jēlas, tas ir, es teikšu, tas ir katra paša ziņā. Piemēram, vārīt krēmu un savienot kopā to ar sviestu, nu, mums tajā brīdī likās tā ir vislielākā māksla. Citreiz mēs vainojām sviestu, ka tas nav kvalitatīvs, citreiz mēs tur atkal uz pienu novērsām, kad tas tur nebija labs, bet īstenībā tas bija visu mūsu pašu ziņā, jo, lai izdotos labs krēms, vienkārši ir jābūt pašam krēma pamatam, tātad olas sviests milti, ļoti kvalitatīvam sviestam, tam visam jābūt vienādā temperatūrā, istabas temperatūrā, un, ja piemēram sviesta ir par maz sviestu ieputo, tad viņš iznāk ziedains. Bet tas viss ir jāsavieno tā, lai tas tā būtu. Un man liekas, ka tas piebalgas kūkas tāds kā noslēpums ir tas, kad viss tas savienojums, ka tur nav ne citrona miziņu, nekā tur tāda nav, tur vienkārši ir visi dabīgi produkti, tur ir sviests, milti, olas, cukurs, piens, un tas viss ir savienots kopā. Agrākos laikos, lai uztaisītu garnējumu, tad pievienoja kakao pulveri vai kādu arī konfekti, bet tagad tās prasības ir augstākas, tagad jau vaiga krāsu, man lūdzu dzeltenu, sarkanu, bet problēma tā nav, jo Rīgā Gemosā var nopirkt visādas pārtikas krāsvielas, kādas vien gribi. Tāpat tur var arī nopirkt tās mastikas, es jums parādīšu pēc tam, no kā var veidot, mana meita izveido puķītes, rozītes, un to visu var likt uz kūkā. Cepam tradicionālo piebalgas kūku, tādu kā cepu es. Tātad ņemam olas, atdalam baltu dzeltenumu no baltu. Tā. Visām katrai saimniecei ir savs cepšanas paņēmiens, bet es to daru šādi. Pirms gadiem 30 nebija šādu elektrisko mikseru, tad kūkas putoja rokas mikseriem. Un, ja gribēja viņas cept vairumā, tad tie mikseri bija jāpasūta pie meisteriem. Mēs, piemēram, viņu pasūtījām pie Aldoņa Bērziņa, jo veikala mikseri, nu, viņi nebija izturīgi, viņi ātri novinās. Tātad iesitām 8 olas. Un tagad un tad pakāpeniski pieberam 8-7 karotes cukura. 1, 2, 3, 4.
tā, es uzskatu, ka pietiek. Nu, katrai saimniecei ir savs paņēmiens. Tālāk es pievienoju, lai iegūtu dzeltenu krāsu, arī mājasolas šajā brīdī nav dzeltenas, tad var izmantot pārtikas krāsvielu, bet var arī, re, šito gan es parādīšu. Tātad šī maizīte ir cepta no šāda ķirbja, kas dod tādu krāsu dzeltenu. Re, kur viņš ir, tas ķirbja biezinības. Tātad pieliekam. Tā, iegūtai masai pievienojam 8 karotes mielu. Tā, izjauc. Tā. Tagad sadavam divās dēļas. Vispār, cik patiks vēlas. Cikās. Daudzi cilvēki domā, un arī rekuru grāmatās, viņas labi padomi, izcep vienu biezu ripu un sagriež vairākās plānās daļās, cik vēlas. Bet nē, es cepu šādi. Nu, tad 180 grādus cepam, kamēr sāk smaržot. Kūciņa ir gatava, tad, kad viņa smaržo un... Paldies Dievam! Sākām cept kūkas, mums nebija nekāda pieredze, kā viņas var atdabūt no tās formas, tur smērējām ar sviestiem, kaisījām ar mannā vai ko, bet vienalga viņas nenāca labi, neatdalījās. Un tad mēs braucām uz to tirgu, un tur tādas vecākas kundzītes arī cepa kaut kādas kūkas, bet mana draudzene šausmīgi skaisti garnēja tās kūkas. Un arī tāpēc tā piepirkšana, piemēram, Latvijas, kad nāca 18. novembris, tur dakteri, botāni un kādi, tad mēs tās kūkas pilnīgi, ka cepām, tad iesaucām, šitā ir botāna māte, tā ir tāda māte, un tur sarkana, balts sarkanas un kādas. Un mēs tām tagad kundzītēm prasam, bet kā jūs varat dabūt to, ka viņš tur nenolīp. Viņa saka, nu, meitenes tik vienkārši uz avīzes. Nu jā, bet tagad jau es neatļaujos uz avīzes, tagad ir cepam papīri. Un, protams, jau ikdienā es jau nevāru ķirbīšus un netaisu, jo vienkārši man tik daudz to ķirbīšu nebūs. Tad es lietoju arī
Nu, cito, rodu citādu iespēju. Ja ir mājas olas, tad var arī, piemēram, ja ir jācep no tur 10 olām, ja divas mājas olas piesit, tad arī iznāk dzeltena. Bet ar noteikumu tas ir tikai pārsvarā vasarā, kad ir tā zaļā zālīte. Bet ziemā citreiz ir tāds, kad acīm redzot tajos kombinātos, viņas baro nu, balansēti, tur ir dzeltenākas un atnes mājas olas, viņas baltas kā papīri. Kamēr krāsni cepās ripas tikmē, mēs sagatavojam, es jau iepriekšējā dienā esmu izcepusi atsevišķi. Tas ir pilnīgi tas pats sakaltējusi, lai būtu apbīdzināt maliņas, lai nevajadzētu iet uz veikalu un pirkt cepumus. Paņēmieni ir ļoti dažādi. Ir kārstais paņēmiens, tad, kad es to atceros spilti, ka es biju tāda meitene, un tad es gāju palīgā nu, dažām saimniecēm cept kūkas, it kā, bet nu, tad es nedomāju, nemaz man pat prātā nenāca, vienkārši teica, nāca palīgā kūt. Tad es salikas laucenīti, visi zin, kas ir laucenīte vecos laikos, iesita 10 olas, ielika karstā ūdenī, nu, tādā čutne vārošā, piebēra to cukuru un tad ar rokas mikseri kūla, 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 kamēr tas viss sakūlās. Un kā jau cepuškrāsnī, tad viņš neizcepās tik vienādi, un tad viņām tur izveidojās tādas maliņas, un tad vienkārši apgrieza maliņas, un tad tās lika atpakaļ cepuškrāsnī un sakaltē. Nu, tas ir tieši tas pats, kā es izcepu, piemēram, vakardien no 3 olām tādu sakaltēju, un tās birzatiņas lūk man izvēlēts. Un tad vēl paņēmiens ir tāds grāmatās, mēs lasām, kur puto baltumu atsevišķi, dzeltenumu atsevišķi. Un tad pie dzeltenuma pieliek miltus, un tad tur iecilā olas baltumu. Bet tie paņēmieni visi ir izmēģināti, un tas ir sarežģīti. Un es nezinu, pašas varēsiet spriest, vai tas ir vajadzīgs. Citi ieslēdz taimerīti uz laiku, tur 20 vai 25 minūtes, bet es tā nedaru, es pēc smaržas un pēc jušanas, pēc sajūta. Tāpēc mūsu cukuriņš palika, nepielīt palūdzu. Lai višķiņ tā, nu tā, lai viņu drusciņ padziest, tad nolipināsim papierīti, atdzesēsim un tad sāksim veidot. Kad ņems viestu istavas temperatūrā, atsevišķā traukā un saputo viņu. Un tad pa daļām liek klāt krēmu. Vai es vienreiz jau neteicu, ka šī, kas ir izvārīts no uzvāra pienu, tad atsevi 1 litru, tad atsevišķi sakuļi 10 olas, pieliek 10 karotes cukura un pievieno 5 karotes miltus ar kaudzi. Bet arī krēma receptē ir pilnīgi katram cilvēkam savādāka. Un man vēl ir pierakstīta tās saucamās lapsas, kas lienes, kas televīzijā, viņa piemēram liek tikai uz litri 6 solu dzeltenumus, bet viņa liek miltus, nu, vairāk stipri. Nu, un acīm redzot, viņa jau ir arī izslavēta, viņa ir tāda recepte, mums ir šitāda. Un ja, piemēram, sviests ir ļoti kvalitatīvs un labs, tad pat nekādus vanilijus ne, bet ja ir cilvēki, kas ir, jāsaka, traki pēc vanilija cukura, tad pieliekam, bet ar to ir riskanti, jo tas vanilijs jau, nu, viņš ir sintētiskais lielā vairumā un, nu, kuļam tikmēr, kamēr viendabīga masa, iedosim operatoram pagaršot. Garšīgi. Nu, tā arī. Tā. Tad, lai nesasmērētos skaistie papīrīši, tā tad man apakšā ir, tā tad agrākos laikos no sviestpapīra, šeit man ir vienkārši musturīts, bet taisieko līdzem kūkām tādus, visādus tādus iztaisīt. Bet tagad ir veikalos mūpērkami. Šādi papīrīši. Tā, un kūkas garša ir atkarīga lielā mērā arī latviski runājot no zaptes.
citi, nu kādu, kurš izvēlas, es parasti sajaucu. Āboles ar brūklenēm, ar dzērvenēm, šie ir ābole ar ēkšķogām. Daži cilvēki tās krizdoles neciena, bet man patīk, bet nu šī gadījumā arī te ir ābole ar ēkšķogām. Tad virsū mēs liekam, mēs viņu saucam par sviesta ripu un ļoti lielo, un jāsaka, ka 90% tā kūka garšo tikai tāpēc, ka iekšā šitas viducītis. Citi viņu pa māliem sauc, citi pa skraukšķiem, mēs viņu saucam par sviesta ripu. Es teicu, ka tas ir sviests, cukurs un milti. Un grāmata Aleksandra Mīkla, bet drusciņu savādāk. Uz šīs kārtas mēs lietām liekam krēmu. Nu tā. Nu šī ir maza kūciņa. Agrākos laikos arī es pati gāju pie Marpas puķītes, kad gribējās svinīgiem gadījumiem un kādiem kūkas. Tur jau grūti tajā bija tik, jo viņai bija savi kundes, bet tad viņa prasīja, nu cik olām, no 20 vai 30, nu tad no 20, no 30 olām, tad tā bija tāda, kā tajā lielajā formī, un kūkas agrāk arī cepa, nu tādas kārtīgas, bet tagad, tu man to maizīti, nē, man vairāk tik šito vidiņu un krēmu, to maizīti, nē. Nu, tagad mēs taisam spaurakstu no grāmatas, kur ir 101 padomus. No šīs kūku grāmatas es iemācījos taisīt spaurakstu, tāpēc es to nezināju. Citi jau droši zināja sen, bet es ne. Vēdīgas bukšļiem. Tā, vēl ļoti vēs. Tā, lai mums būtu bez kādām krāsām, tad mēs vēl uzspiedīsim kādas trīs, nu lai kaut kas būtu savādāks. Lielākas rodas, nu tad labi, viens, divi, trīs tādas rozes, nu lai būtu kaut kas savādāks, tad aha, es pie šīm rozēm pielikšu krāšanāku. Marmanādes konfektes. Agrāk tas bija vispopulārākais veids. Visādas rozītes un marmanādes konfektes. Nu, lai būtu putītes. Vai pilnīgi vidiņi notrūkst. Vairāk neko nodarināšu maliņas ar birzatiņām. Vislabākais paņēmiens ar roku. Tad var piespiest, un ja gadījumā tā kūka tur šķīdāka vai greizāka, tad viņu var papravīt, palabot.
Un es ļoti bieži izmantoju ogas, dzērvenes. Nu, šeit viņas nebūtu piedienīgi, jo ir jau tās mākslīgās puķītes. Bet vispār, jā, es lieku dzērvenes. Nu, katrs var greznot, kā tik viņam sirds patīkās. Kad Piebalgas populārākā kūku cepēja Marta Puķīte, kad viņai vairs nebija spēka, kā viņa teica, kad ap vienu kūku pietiek, ap vienu milzeni, kā viņa teica, pietiek spēka ņemties nedēļā vienu reizi, izcept vienu milzeni. Tad viņai rados ir Vera Singa Jeuska. Tad uz tām jubilējām, uz Veras Singas Jeuskas jubilējām, kūkas caur pazīšanos sāka pasūtīt pie manis. Nu, jā. Šeit es, piemēram, cepu Verai Singai Jeuskai tā 2003. Gadā, kad viņai bija 80 gadu jubilēja. Tā. Šeit es viņai cepu, viņa jubilējas svinēja pa 10 gadiem reizi, 2013. Gadā. Un šeit ir viņas grāmata ar viņas pašrocīgo ierakstu un pateicību par kūku. Tā. Un Verai Singai Jeuskai kaimiņos dzīvo, kā es saprotu, Guntis Krastiņš, un viņiem lauku īpašumi, kur tad ir kaut kur, Lejas ciemā. Tad acīm redzot to kūku, viņi ir ēduši kādu daļu no kūkas arī tur, un tad Imants Krastiņš arī man ir atsūtījis pateicības zīmīti uz tāda papīrīša, jo lauku mājās, acīm redzot, viņiem nav rakstām papīru. Tā. Vislielākais kūku izēdājs manā tajā kūku sāgā, varētu teikt, ir bijusi mūsu kolorītā personība Oļģerds Grāvītis. Tad, kad viņš nāca pasūtīt kūkas, tas bija ar ļoti lielu cieņu. Viņš atbrauca pats, nekad viņš pa telefonu nezvanīja, un vienmēr viņš bija atrakstījis man kārtiņu ar šādu vēstījumu, kādu kūku viņš vēlās. Un ja tā torte tika ēsta jau Piebalgā, tad pēc tam viņš atbrauca pie manis un atveda gabaliņu no tās tortes, jo viņš saprot, ka no kūkas jau es nevaru nogriezt gabaliņu un pagaršot, lai arī es pati pagaršoju, kāda tā kūka viņam ir bijusi. Kūku kundes man ir, teikšu, gandrīz visā Latvijā. Piemēram, vienreiz gadā brauc no Aizkraukles pēc kūkas. Par Cēsīm, Valmieru, Rīgu, Smilteni vai Gulbeni mēs vispār nerunāsim. Jā, un cilvēki, kas brauc ciemos uz Liepāju vai uz Ventspili, jo tajā pusē vienī, tādas kūkas necepot kā Jaunpiebalgā, tad visi par ciema kukuli, tas tāds kā lepnums aizvest Piebalgas kūku. Savā mūžā neesmu nodījusi nevienu zeķu pāri un notamgorējusi nevienu valdziņu. Bet man ir divas meitas, kuras ir mācījušās šeit pat Piebalgas skoliņā, un viņām ir bijusi tik laba skolotāja rokdarbu, ka viņas jau skolā, būdamas vēl skolnieces pamatskolā, ir piemēram Dagnie se uzšūsi un notamgorējusi tādu tērpu. Džemperi. Initai šeit man ir saglabājusies krādziņa un arī džemperītis. Viņa man arī uz sieviešdienu bija uztamborējusi galdautu, bet diemžēl par tik ilgiem laikiem tas jau bija nokalpojis savu mūžu. 2005. Gadā bioloģiskā lauksaimniecība, manuprāt, jau sāka attīstīties 2004. Gadā, bet 2005. Gadā man ir jāpasaka obligāti liels paldies Iekšu Vilītim, kas man ievilka šinī, kā to mēs pati, afērā, es teiktu tā. Es par to nemaz nedomāju un pilnīgi ne to. Un tad sākās bioloģiskās lauksaimniecības laiks,
Un tad es noreģistrēju mājrožošanu. Man dēls izremontēja māju, kā redzat, piedalījos projektā, ieguva Eiropas līdzekļus un par to izremontēju māju tādā stāvoklī, ka es šeit varēju nodarboties virtuvē ar pārstrādi. Man bija govs, jāsaka, tikai viena. Es sēju sieru, tad man šausmīgi patīk audzēt kāpostus un skābēt. Un, nu, es jau lielās platībās, par cik es viena un bērni atnāca palīgā, es jau to nevarēju nekādās lielās platībās, bet jāsaka, kādu pustonu jau es izaudzēju. Un tad es viņus pamazām skābēju. Es viņus skābēju un fasēju un atbilstoši kā visām prasībām 3 litru burkās. Un tad šeit ir no Drovas redakcijas ir atbraukuši rit kāpostu skābēšana. Tā, kad sākās kāpostu sezona, tad viņi atbrauca pie manis, par cik es tā bioloģiskā pārstrādātāja Jaunpiebalgā biju tikai viena, tad viņi pie manis atbrauca un to. Un tad es šeit nevaru atzīt bez prillēm. Jā, kāpostu skābēšana ir viens no maniem vismīļākajiem vaļaspriekiem. Un arī tagad man ir savi kāpostu kundes, es iestādu 100 galviņas, nevairāk, tad, kuras tur brauc no rankas un nopērk, un tad pārējās es arī skābēju, fasēju 3 litru burkās, uz tirgus es neju, bet no tiem laikiem man ir izveidojušies savi klienti. Nu, un tad sakarā ar to bioloģisko lauksaimniecību un piedalīšanos pārtikas kvalitātes schēmā, tad mūsu lauksaimniecības organizatori Maija Ķīķere, viņai bija pieteikušies no Francijas, kas gribēja dalīties pieredzē, kā mēs šeit veidojam tiešās tirdzniecības pulciņus. Un tad viņi bija pie manis atbraukuši, viņi dalījās savā pieredzē un guva no mums kā mēs. Bet, diemžēl, nu, mēs viņus gandrīz vai apbēdinājām, jo nu, Jaunpiebalgā visi paši visu ko audzē un mums tādi tiešās tirdzniecības pulciņi, diemžēl, nedarbojas. Nu, ir savi klienti, kundes, bet katram jau ir savs tur brālis, māsa vai vecāki vai kā. Un tad kundzīte man no Francijas līdz šim es pazinu tikai ķirbjus, kurus mēs iemetām mēslu čupā un izauga vāreni lieli ķirbi. Mēs par viņiem visi priecājāmies, izvārījām cukurs, etiķis un kā un ēdām ķirbju salātus. Bet viņa man iedāvināja ķirbju sēkliņas, no kurām izauga ķirbis. Un visiem vēl, nu jau ir pagājuši gadi 5 vai 6, bet tas ir liels brīnums, ka ķirbi vienkārši var izsautēt ar visu mīzu tādu ēst, izvārīt zupā vai izcept. Un tad jā, no viņas, no tiem francūžiem es iegūtu to, kad ir arī ķirbju šķirnes un viņās vajag iedziļināties un nemaz nevajag priecāties par vecmāmiņu ķirbjiem, kuri man izauga, ka es knapi māku varu panest viņu, bet tas nemaz nav forši. Visforšākie ir, nu arī šitie jau ir par lieliem šādi ķirbīši, kurus tu vienā reizē vai nogriez iepildi ar gaļu un es jums esmu izcepusi ķirbju baizi, izvārījusi ķirbju zupu. Kūku cepšana man sagādā baudu, ja man viņas jācep ir, nu viena kūka nedēļā, divas nedēļā. Nu, ja būtu jācep 5, tas jau man būtu slurks. Nu, visiem es novēlu darīt to, kas viņam sagādā prieku, tad arī viss padosies.